Re, viss ēters ir te! Oktobra nogalē muzejos tiek atzīmēta leģendu nakts, bet bērni visnepacietīgāk gaida visu svēto vakaru jeb Halloweenu. Pandēmijas ierobežojuma dēļ pulcēšanā šoreiz ir aizliegta, tāpēc radošie tumenieki aicināja svētkus svinēt ģimenes lokā, bet ciemos doties ar foto un video starpniecību. Jau otro gadu pandēmijas ierobežojuma dēļ klātienē aizliegts gan pasākumus muzejā rīkot, gan skriet pie kaimiņiem saldumus prasīt un spokoties. Tomēr neviens nav aizliedzis svētkus svinēt attālināt. Kā saka Tumes kultūras namā, lai gan laiki ir trūmi, ķirbi ir garšīgi un gaismiņas dod siltumu. Kultūras namas gatavojamies virtuālajiem Halloweeniem. Halloweenu tradīciju esot iekopuši ķelti, kas šajā dienā atzīmējuši gada tumšās puses sākumu. Latvijā šī tradīcija ienākusi apmēram pirms 15 gadiem. Es esmu mazliet papētījis arī, piemēram, Mārtiņus, kas arī ir ļoti atbilstoši gada laikam un tematikai. Nu, arī tur visi pārģērbās par velniem raganām, nāvītēm. Un kas bija interesanti, viņi taču nāk iekšā mājās, un es domāju, vai mūsu sabiedrība šobrīd būtu gatava tām ielaist šādus Mārtiņu bērns dzīvoklī vai savā mājā. Nu, līdz ar to, man liekas, šis Halloweens ir ļoti labs veids. Vienīgais, kas ir jādara, tiem bērniem gan ir jāpamāca, nu, kad tās saldums vai izjokosim, kad tās izjokošanas lietas vajadzētu varbūt mazliet saprātīgāks. Sabiedrības viedoklis par nelatviskajiem svētkiem gan ir visai atšķirīgs. Tomēr Tukuma novadā daudzi atsaukšies tumenieku aicinājumam spokoties un jokoties savās mājās, bet pie kaimiņiem ierasties ar foto un video palīdzību. Katrs jau parāda, ko ir sataisījis, un tikai dekorācijas ir arī galda klājumi un ēdienas. Mēs arī, tas mums vēl taps uz svētkiem. Keksiņus cepsim un brūs droši vien arī dekurējums virsū. Viss uzrunātās ģimenes teica, ka Halloweenu svinēšanu mājās ieviesuši bērni. Gatavošanās tiem aizņem vairākas dienas, un tas ir laiks, kad visa ģimene radoši darbojas kopā. Korekcijas gan ieviests par izjokošanu. Rases ģimenē tās vietā saldumu prasītājiem ļauts nofotografēties ar izgatavotajiem spokiem, bet Ineses jāatmina meitas uzdotā mīkla. Ir divas krāsas un viens salmiņš apakšā. Lūk! Kas tas ir? Es nezinu. Kas tas ir? Karoks. Egijas ģimenē Halloweens ienācis jau pirms daudziem gadiem. Bērniem pieaugot mainījušās dekorācijas, bet nemainīgs palicis iebildums pret neapdomīgo izjokošanu, ar ko viņas prāt Halloweens arī atšķirs no budeļiem. Ko mēs tikai darījām, es atceros, arī pie durvīm pieejot, vai nu mēs dziedājām dziesmas Ziemassvētku vai pantiņas skaitījām, un tāpat to mums arī deva saldums. Nu, ļoti jau kaut kas līdzīgs ir, protams, bet tā kā jau vairākas gadus jau vairs tāds, ka ķekats jau vairs nav. Nu, nepielieto vairāk tādas. Tagad pārgājuši uz tiem Halloweeniem. Laiks iet, un mums jāiet viņam līdz visam jaunajam. Latviskajās tradīcijās maskošanās un ķekatu laiks sāksies Mārtiņa dienā, kas gluži tāpat kā Halloweens, arī šoreiz būs jāsvin tikai ģimenes lokā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Rete.